pastīto, kad jūs izpastītos un apēstos. Viņi ir zaļi matiņi. Viņi pastītos uz matiem un apēstu tavus matus. Tu vienkārši paņem raifelu un dam laiks būtu. Jā, tieši. Viens mēnīs matus. Sanāvāk. Neikam sanāvāk ieliesu degu Es nelam. ūdeni. Jos annav zvanu. Vai Kur es? atcīm? Vai nu? Uz boileri. Viņš pieiet, viņš manī neklausās. Viņš pie vienu otru krānu lienu. Saka, Nils, kur tu lienu? Tev prasīt tur liest? No, kur ir? Es saku, kur gaismiņa pretī? Tur tās gaismiņas apakšā. Tur? Jā, un ko tagad darīt? Pagriez, kamēr gaismiņa iedegs. Nu nē, viss, čau. Dzērus, reku, 3 redzēji, Kristā? Ir skaists, 3 pelēks dzērus. Tas ir dzērus? Jā. Man liekas, tie ir starts. Nē, tās ir dzērus. Starts ir melnbalts vai melns ar sarkanu. Dzērus ir tumšs pelēks zils. Ar cepulu galvu. Paņemts kāds. Wow. Brauks tam vajadzīgs nāk zvanīs Nilam, viņš tā projām. Darbu zīm paņems. Kad tu esi tik mīļa? Vai tev mīļas?
Kāpēc tā lēns? Maks ir Kristas maisiņā. Es ieliku, lai es jūtu, ka man zvana, bet nejūtu, ka esmu mērīgs. Iztādājām visu maksimulētu, tā iedomājas noteikti tādā brīdī. Staigāju pa veikalu, nebija, un tad ejot ārā vienā maliņā tieši viens, gan tons, gan garums, gan tas stils parādījās. Un tās brūnās jau ir ar pleķiem, ko es nevaru izmazgāt ar tīrāmo, un viņš jau paliek tāds šūtas un tāds bumbulīšs, bet vēl būs silts un vēl gribās kaut ko tādu garām. Cena bija pievilcīga no 24 pa 12, so apšitās brūnās vispār bija Pepko pēdējais pa 2. Tās gažu brūnās biksas garās. Sievietes biksas. Jā, Pepko bija pēdējās pa 2 eiro. Es pamēruši tieši tā kā priekš manī. Vienīgais izmērs pēdējais vienoties. Pēc tādos veikalos, jā, viņiem ir viss kaut kas no viss kaut kā un dažādos izmēros. Es atceros Rīgā arī vienā veikalā bija skaisti balti un melni. Kotons ar elastānu, tādā foršā kombinācijā. Pirmkārt, tonis bija sulīgs. Viņš neizmazgājās, viņš mazgājot neizstaipījās. Viņš bija tik forši uz auguma un tāds elastīgs.